Re, viss ēters ir te! Tiesnešu maiņu likusi atlikt bijušās tieslietu ministres Baibas Brokas kukuļošanas lietas skatīšanu tiesā par pusotru gadu. Jūnija sākumā sevi no lietas izskatīšanas atstatījusi tiesnese Linda Dīzenberga, kā iemeslu minot ģimenes draudzīgās attiecības ar Brokas aizstāvi. Savukārt nākamā lietas tiesnese Aija Reitupe pirmo sēdi nozīmējusi 2022. Gada novembra beigās. Plašāk stāst Māris Klūga. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas Baiba Broka aizturēja pirms 2 gadiem. Broka tobrīd bija Nacionālās apvienības deputāte Rīgas domē un Latvijas universitātes rektora vietniece. Lietā apsūdzēta ir arī skonto būve bijušais īpašnieks Guntis Rāvis un bijušais uzņēmuma padomes loceklis Ivārs Millers. Apsūdzības ieskatā Rāvis un Millers dabuši kukuli Brokai, lai viņa aizstāvētu uzņēmuma intereses Latvijas universitātes iepirkumā par rakstu mājas būvniecību. Gada sākumā izmeklēšana bija pabeigta un prokuratūra nosūtīja lietu Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesai. 19. Maijā bija paredzēta pirmā sēde, taču tagad lietā jau 2 reizes nomainījies tiesnesis un pirmā sēdes datums pārcelts pusotru gadu vēlāk. Vispirms lieta tika iedalīta tiesnesei Karīnai Kazārovai, taču viņa tika uz laiku pārcelta darbā Rīgas apgabala tiesā. Tad lieta tika iedalīta tiesnesei Lindai Dīzenbergai, taču viņa 1. Jūnijā atstatījās no lietas izskatīšanas, lai nebūtu šaubu par objektivitāti. Brokas aizstāvis lietā Rinalds Bušs, esot tiesneses ģimenes draugs. Savukārt pēc Dīzenbergas Brokas lieta iedalīta tiesnesei Aijai Reitupei. Viņa pirmo tiesas sēdi nozīmējusi nākamā gada 29. Novembrī. Tiesā norāda, ka iemeslus tik tālam sēdes datumam varot skaidrot tikai pati tiesnese, kura šobrīd atrodas atvaļinājumā. Tiesas priekšsēdētāja Iveta Krēvica gan norāda, ka uz Brokas lietu neatiecas normas, kas liktu lietu skatīt pātrināti. Protams, jānorāda, ka likums par tiesu varu nosaka, ka tiesnesis izskata lietu cik vien ātri iespējams, bet ņemot vērā lietu skaitu, lietu sarežģītību, apjomu attiecībā uz kriminālu lietām, kas šobrīd ir Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesā, tad ir jāsaka, ka jā, ir diezgan sarežģīti. Varbūt ievērot salīdzinoši īsus termiņus. Krēvits arī uzsver, ka noslodzi palielina tiesnešu trūkums. Vidzemes priekšpilsētas tiesā šobrīd ir 6 brīvas tiesnešu amatu vietas, no kurām 4 paredzētas tiesnešiem ar specializāciju krimināllietās. Māris Klūga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.